Aizvadītā nakts daudzviet valsts centrālajā daļā, kā arī Kurzemē un Kurzemes piekristē, ir bijusi tropiska nakts. Gaisa temperatūra nav bijusi zemāka par 20 grādu atzīmi. Dažviet arī Rīgā pilsētas centrā sasniedzot 21,7 grādus, bet jāteic, ka krietni dzestrāka nakts ir aizvadīta vietām Vidzemē, Madonā, kur pulksteni 5 no rīta gaisa temperatūra bija tikai 12-13 grādi. Par laikapstākļiem, kādi gaidāmi dienā, tad jau šobrīd Kurzem ir sasnieguši lietus mākoņi, bet dienas gaitā ir gaidāms ļoti spēcīgs pērkona negaiss. Līdz ar to Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu Kurzemē un valsts centrālajā daļā par stiprām pērkona lietusgāzēm, kas sev līdzi var nest krasu un arī brāzmainu vēju, tāpat stipru lietu iespējams vietām arī aplūdīs teritorijas. Savukārt valsts centrālajā daļā un valsts austrumos šodien diena būs ļoti karsta un tur spēkā brīdinājums par gaidāmo stipro karstumu, gaisa temperatūra pārsniegs 30 grādu atzīmi, bet tagad jau par visu pēc kārtas. Katrā gadījumā ikvienu iedzīvotāju aicinu sekot līdz Latvijas vides ģeoloģijas meteoroloģijas centra mājaslapā aktuālajiem brīdinājumiem un, protams, negaisa laikā visdrošākā vieta ir atrasties iekštelpās. Tātad par situāciju dienā rietumos mākoņi būs vairāk, arī valsts centrālajā daļā debesis lielākoties būs apmākušās un ir gaidāms lietus brīžiem līdz stipri intensīvi arī tātad pērko negais. Valsts austrumos mākoņi būs mazāk, tur biežāk uzspīdēs saule, tomēr tur ir gaidāms ļoti karsts laiks. Gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 27-30 grādiem, vietām pārsniegs 30 grādu atzīmi. Savukārt Kurzemē, kur mākoņi būs vairāk un ir gaidām arī nokrišņi, brīžiem stipri nokrišņi un pērko negais, gaisa temperatūra 23-25 grādu robežās. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra 20 grādi, pilsētas centrā 21 ir aizvadīta tropiskā nakts un diena ir gaidāma karsta. Gaisa temperatūra sasniegs 30 grādu atzīmi un arī Rīgā pēcpusdienā ir iespējams pērkona negaiss. Pareizais laiks 7:03.